Re, viss ēters ir te! Dānijas valdība gatavojas pieņemt lēmumu par papildu 800 karavīru nosūtīšanu uz Latviju. To šodien pēc tikšanās ar Dānijas premjerministri Meti Fredriksenu paziņoja ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Līdz ar Krievijas iebrukumu Ukrainā drošības situācija mainījusies arī Baltijas valstīs, tāpēc ir vajadzīgi papildu spēki. Plašāk stāsta Ilja Kozins. Sadarbība aizsardzības jomā NATO valstis Latviju un Dāniju vieno jau gandrīz 20 gadu. Arī šodien ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa un Dānijas premjerministras Metes Fredriksens tikšanās laikā tika pārunāti ar drošību saistīti jautājumi. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā Dānija Latvijai soli nosūtīt palīgā apmēram 800 karavīru. Tas mums, protams, arī ir jāapspriež NATO ietvaros. Tāpēc šodien mēs esam gandarīti paziņot jums par lēmumu nosūtīt bataljonu, taču pagaidām mums nav konkrētu detaļu. Premjers Krišjāns Kariņš šo paziņojumu vērtē atzinīgi. Viņš norādīja, ka tā ir kolektīvā aizsardzība darbībā. Šāds papildus spēks ļoti skaidri parāda visai pasaulē un arī, protams, Putina Krievijai, ka NATO ir vienoti ne tikai vārdos, bet reāli arī darbos un ka mēs tiešām strādājam un stiprinam viens otru. Šobrīd visam austrumu flangam ir zināms drauds no Krievijas, un lai stātos pretī, mūsu sabiedrotie nāk un ar mums strādā. Abi premjeri uzsvēra, ka visos iespējamos veidos arī turpmāk ir jāatbalsta Ukraina tās cīņā pret Krievijas okupācijas spēkiem. Ukrainai ir jāsniedz humānā palīdzība, jāpiegādātāji ieroči, jāpalīdz Ukrainas bēgļiem, kā arī jāturpina starptautiskais sankciju spiediens pret Putina režīmu. Pēc tikšanās ministru kabinetā premjeri devās uz Ādažu militāro bāzi, kur NATO daudznacionālajā divīzijas štābā Ziemeļi dienē karavīri no Dānijas. Premjeri satikās ar karavīriem un apskatīja militāro tehniku. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Ivo Žabickis, Latvijas televīzija.